Re! Viss ēters ir te! Izpildot mūziku, kuras dēļ Mocartu un tīpaši Bēthovenu dēvējam par dižākajiem pasaules komponistiem, ir jūtama atbildības nasta. Taču vienlaikus tas ir emociju pārbagāts piedzīvojums. Tā vērtē mūziķi. You can see this traveling from dark and tas ir ceļojums no tumšās, depresīvās, gandrīz ļaunās enerģijas sākumā cauri cilvēcīgajai otrajai daļai, nezinot, kas būs trešajā. Un tad atklāt gaismu, kā atvērt durvis un ieraudzīt šo gaišo, pozitīvo enerģiju. Patiesībā es domāju, ka tas ir ļoti tipiski Bēthovenam, līdzīgi ir arī ar Mocarta klavierkoncertu. Priekš manis Mocarta mūzika vienmēr asociējas ar operu. Man liekas, ka klavierkoncerti tās ir arī tādas nelielas operas ar sižetiem, kuras mēs izjūtam, ka mēs klausāmies šo dzīvo mūziku. Un tāpēc es arī jūtos nedaudz kā dziedātāja, kā operdziedātāja šajā mūzikā. Un es ceru, ka klausītāji to arī izjūt, ka mūzika dažreiz runā, dažreiz skumst, dažreiz dzied pilnā balsī no laimes. Diriģentam Balkam šī nav pirmā sadarbība ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri. Kopā ar Artu Arnecāni mūziķi meklējuši, kā klausītājiem no jauna atklāt šos meistardarbus. Tagad bija iespēja iepazīties ar visu orķestri. Viņi ir ļoti zinātkāri ieklausās. Piemēram, Bēthovena 5. Simfonijā centāmies atklāt kādas jaunas krāsas. Varbūt to ir grūti pārspēt, jo tā ir daudz dzirdēta. Uz skatuves paveikto klausītāji novērtēja ar ovācijām ceļoties kājās. Viņā ir kaut kas tāds dramatisks, pamatīgs, man liekas, tāds nemainīgs caur gadsimtiem, kas tik tiešām aizskar kaut kādas mūsu dziļākās, man liekas, stīgas. Tā vitalitāte, manuprāt, un tas, protams, simfoniskais orķestrs ar visu savu to spēku iedvesmo un kaut kā ļoti uzrunā. Nu, raksturo man tā kā viena no, tieksim, akadēmiskās mūzikas pašām augstākajām virsotnēm. Dinija Jumļanova, Tenis Bikovski, speciāli Latvijas televīzijai.